Civilās savienības regulējumam ilgstoši trūcis politiskā atbalsta un vairāki mēģinājumi juridiski noregulēt neprecētu pāru kopdzīvi bijuši neveiksmīgi. Galvenie iebildumi saistīti ar to, ka šādas tiesības attiektos arī uz viendzimuma pāriem. Viendzimuma partneru attiecību atbalsta organizācija Dzīvesbiedri šodien Tieslietu ministrijā iesniedza vēstuli un vairākus tūkstošus parakstu, aicinot Tieslietu ministri virzīt uz Saeimu civilās savienības regulējumu. Un jau no rīta ministra paziņoja, ka pati iesniegusi Saeimas juridiskajā komisijā likumprojektu par partnerības ieviešanu. Partnerība pēc Tieslietu ministres vārdiem ir veids, kā juridiski nostiprināt divu pilngadīgu personu attiecības un paredzēt tām noteikta veida sociālo un ekonomisko aizsardzību. Partnerības ieviešanu rīt plānot skatīt Saeimas juridiskajā komisijā. Es tiešām ceru, ka Saeima varēs ar šo mūsu sagatavoto likumprojektu pakotni virzīties raiti uz priekšu. Esam gatavi nākt uz komisijas sēdēm, skaidrot, stāstīt un parādīt, ka Satversmes tiesas sprieduma izpildījums šajā izpratnē pakotnē ar 8 likumprojektiem ir tāds pavisam minimums, ko mēs kā demokrātiska tiesiska valsts varam izdarīt. Lībiņa Egnere atsaucas uz Satversmes tiesas spriesto un atzīto, ka jānodrošina juridiskā, ekonomiskā un sociālā aizsardzība tiem cilvēkiem, kas ir attiecībās, dala kopīgu saimniecību un vēlas rūpēties viens par otru. Mēs nešķirojam, vai tas ir vīrietis un sieviete, vai divi viendzimuma partneri. Tā ir brīvā tiesiskā valstī katras personas izvēle. Paredzēts, ka partnerību varēs apstiprināt pie notāra un ziņas par to būs ierakstāmas fizisko personu reģistrā. Un tas status spēkā nākamā gada jūlijā. Šoreiz uz pozitīvu Saeimas vairākuma lēmumu cer arī organizācijā Dzīvesbiedri. Es lieku ļoti pozitīvas cerības to, ka šogad šis jautājums varētu beidzot atrisināties. Tas, ko mēs zinām, ka Tieslietu ministrijā šis darbs ir bijis ilgs, lai nonāktu līdz šim risinājumam, tā kā mēs arī esam bijuši iesaistīti šajā procesā. Saprotams to, ka sabiedrībā šķita, ka šis ir tāds klusuma periods, bet darbs notika pie šī visa. Bet ko saka jaunās vienotības partneri? Progresīvie šādu piedāvājumu atbalsta. Mēs tuvojamies ceļa noslēgumam, lai Latvija beidzot pievienotos tām valstīm, kas ģimenes nešķiro pareizajās un nepareizajās. Un arī šeit viena no retajām Eiropas Savienības dalību valstīm esam palikuši, kam nav šāda veida visaptveroša partneru attiecību regulējuma. Šodien iesniegto likumprojektu paketi. Es ceru, ka mēs šim pieliksim punktu. Savukārt Zaļo un Zemnieku savienība, kas ir konservatīvāka, atsaucas uz Satversmes tiesas lēmumu izpildi un to, ka šis regulējums attiektos ne tikai uz viendzimuma pāriem. Mēs dzīvojam tiesiskā valstī un Satversmes tiesas sprieduma izpildi nevar būt jautājumi par to, vai to vajag, vai to nevajag. Mums nav problemātiski atbalstīt Latvijas Satversmi. Un Latvijas Satversme un Satversmes tiesa ir lēmus uz nepilnībām šobrīd regulējumā, kuras ar šo regulējumu tiks izpildīts. Vēsturiski šī varētu būt pirmā reize, kad partneru attiecību regulējumam, kas dotu dažādas tiesības arī viendzimuma pāriem, Saeimā būtu vairākuma atbalsts. Vita Onstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.